Re, viss ēters ir te! Meditācija ar kokļu skaņām, sarunas un radošās darbnīcas par psihisko veselību un klausītāji, no kuriem daudzi pavisam personīgi iepazinuši atkarības un mentālās problēmas. Mūzikas festivāls Ogle radās pēc piedzīvotas ģimenes traģēdijas, lai palīdzētu citiem un izglītotu sabiedrību. Brālis uztaisīja pašnāvību 18. Gadā. Un tas visiem bija pilnīgākais šoks, viņš bija smaidīgākais cilvēks istabā, viņu sauca par saulstariņu, jo viņš vienmēr visus tā kā arī uzmundrināja un tā. Viņam bija 23 gadi, kad viņš uztaisīja pašnāvību. Un tad mums bija tāds, ka mēs arī dzīvojām savā burbulī, ka mums likās, ka visiem viss ir labi, dzīve izdodās, ja mēs dzīvojām ārzemēs un viss likās superīgi un tā, un ka tad pēkšņi mēs sākām runāt ar citiem jauniešiem un sapratām, ka ļoti daudziem ir šīs te problēmas, daudziem ir depresija vai trauksme vai pat pašnāvnieciskas domas vai mēģinājumi. Cilvēki arī šajā festivālā, piemēram, pirmo reizi visa mūža laikā aizgāja pie un saņēma palīdzību, uzspēra to pirmo soli. Manuprāt, mentālā veselība ir ļoti svarīga un cilvēki nepievērš tai pietiekoši daudz uzmanību. Es speciāli paliku pa nakti, lai es varētu 8:30 pamosties un atnākt uz SUP meditāciju. Vienkārši izbaudīt tādu citādāku pieredzi, kādu mājās nevar iegūt. Man liekas, šis tāds tīri labs apvienojums, ka te ir gan tā kā visādas izklaides, piemēram, mūzika un dažādi mākslinieki uztais, kā arī tā kā runā par visādām mentālām problēmām. Uz skatuvēm Siguldas pils kvartālā kāpa visdažādāko mūzikas žānru pārstāvji. Tostarp hip-hopa mūziķis Ansis, kurš uzstājās arī pirmajā festivāla gadā. Tas ir kaut kas, ko es ļoti ceru, ka mēs redzēsim augam augumā un apmēros un rezonancē. Tāpēc, ka varbūt ka kaut kādā tuvākajā burbulī brīžiem var likties, ka tā tēma ir visur, tā kā mentālās veselības vai nu, visa tā pasaule, mēs par to runājam daudz vairāk, bet ir svarīgi noteikti arī izglītoties un nākt un klausīties un zināt, ko darīt nu, kaut kādās problēma situācijās ar draugiem vai radiniekiem. Turklāt festivālā dzimst arī jaunas ģimenes. Tā pirmajā vakarā skatītāju acu priekšā sadarinājās Ralfs Ēriks un Anna, kuri iepazinās festivāla pirmajā norises gadā. Uz pirmo ogli es aizbraucu tikai tāpēc, ka man mentālā veselība nebija īpaši laba. Es jūtos visu laiku noskams. Es nevaru teikt, ka man bija depresija, bet es tiešām nejūtos labi pirms ogles. Un oglā iepazīstoties ar Annu, es jūtos ļoti krietni labāk sāku justies. Un tāpēc ar laiku es arī nolēmu, ka Anna ir jābild tieši oglā, jo tā ir vieta, kur es jūtos labi vienkārši. Kā mājās? Tiešām ļoti mīļa atmosfēra. Festivālā Ogle bija arī Zāne Brikmane, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.